Re! Viss ēters ir te! Bērnu klīniskā universitātes slimnīca sniegs palīdzību bērniem no Ukrainas. Un par tematu šorīt runāsim ar slimnīcas virsārsti Renāti Snīpi. Labrīt! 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 Jāteica, ka kara darbība Ukrainā, protams, ir humāna katastrofa, un tas ierobežo krietni bērnu ārstēšanu Ukrainas slimnīcās. Kādu palīdzību gatavi ir sniegt Latvija šobrīd un arī konkrēti bērnu slimnīca? Nu, mēs esam gatavi sniegt kādu palīdzību, kāda ir vajadzīga un kādu mēs spējam sniegt. Nu, pirmais, ko mēs saprotam, ka šobrīd jau ir Ukraiņu ģimenes nonākušas Latvijā, mēs esam absolūti augstā gatavībā visām šīm ģimenēm palīdzēt, vai pašas šīs ģimenes vai cilvēki, pie kā viņi dzīvo, ja bērnam ir vajadzīga medicīniskā palīdzība, var zvanīt uz telefonu numuru 256-801-40, kur jūs arī varat redzēt ekrānā. Uz zvaniem atbildēs bērnu slimnīcas speciālists, kur tālāk nokoordinēs, kas tieši ir vajadzīgs ambulatora palīdzība, stacionāra palīdzība. Visa šī palīdzība būs valsts apmaksāta tieši tāpat kā Latvijas bērniņiem. Ukrainas bērniem par to nebūs nekas jāmaksā. Lai bērnu pierakstītu, ir jāzina bērnu personas dati, ir jāsaprot, kas tieši viņam kaiš un notiek kontaktālrunas, pa kuru sazināties. Un tāpat mēs arī esam apzinājuši savus kolēģus, kuri runā ukraiņu valodā, lai gadījumā, ja ģimenē nezin krievu valodu, tad lai mēs ar viņiem varam sazināties. Jo visa mūsu komanda tiešām izprot šīs kara šausmas, mēs tiešām līdzpārdzīvojam par visiem bērniem, kuri cieš. Un mēs ļoti skaidri apzināmies, ka bērni tieši ne tikai no šīm fiziskām un emocionālām traumām, kas varbūt ir tiešā kara darbība, bet daudz vairāk bērni cieši no tā, ka ir ierobežota bērnu ārstniecība, no tā, ka šie bērni ne ar akūtām, ne ar chroniskām slimībām normālu palīdzību saņemt nevar. Protams, priekšlaika zimušie, jaundzimušie, ko mēs redzam fotogrāfijās, kas ir pagrabos bunkros, no tā tiešām ir traģēdija. Un faktiski liela daļa bērnu slimnīca Eiropā tam seko līdzi un tiek koordinēta šī informācija un tiek koordinēta doma, kā mēs visi kopā varam palīdzēt. Jā, tieši par šo starptautisko koordināciju arī gribējām lūgt mazliet plašāk pastāstīt, kā tā norisinās. Ir tāda liela bērnu slimnīca organizācija EHO, pie kuras saplūst visa informācija, un tad attiecīgi no katras slimnīcas geogrāfiskā stāvokļa pret Ukrainu, jo, protams, tam bērnam, lai mēs viņam varam palīdzēt, viņam kādā slimnīcā arī ir jānonāk. Tad tālāk jau tiek domāts, kur vispilnvērtīgāk šo palīdzību varētu sniegt. Un, ja mēs runājam par to, ko mēs tieši darām, tad šobrīd mums jau ir trīs bērniņi, kuriem mēs vai nu tūlīt palīdzēsim, vai jau esam snieguši palīdzību. Tai skaitā mums ir arī kolēģi, kur arī pirms šīs katastrofas viņi attālināt konsultē Ukrainas kolēģis. Piemēram, ne kolēģis, bet bērnus, un piemēram, jau šobrīd viens tāds gadījums ir bijis, kad attālināt bērniņš ir konsultēts. Jā, tātad atgādināsim mazo Ukrainas pacientu pārstāvju saziņēra slimnīca, tiek aicināti zvanīt uz tālruņa numuru +371 25 680 14.